Labvakar! Bet piedodiet, kas jūs būtu? Jums te rezervēts numuriņš? Jā, es atbraucu atpūsties. Runā, ka šī esot Latvijas populārākā viesnīca. Vispār jau... Tikai piedodiet, jūs tādi mazliet atkailināti. Vai jums nevajadzētu tā kā piesakties? Es esmu no karstajām laika ziņām. Vai dieviņi, kāds pagodinājums mums ir? Nu, tādā gadījumā es jums došu to elegantāko luksu, ja? Paldies! Pašmāja populārākais seriāls Ugunsgrēks ēterā jau 5. sezonu. Un man patiešām liels prieks, ka tas ir tik populārs, ka apsteidz gan ziņas, gan visus iespējamos šovus. Bet bez šova neiztikt arī Ugunsgrēkā. Kā jau vakar redzējāt, labākie no labākajiem sacentās dejot prasmē. Arī nākamajā sezonā Ugunsgrēkā gaidāms saspringti notikumi. Būs gan mīla, gan intrigas un arī kāds krimināls pavērsiens. Es esmu ielavējusies Siržlauzē Leona istabā. Šeit pat aura ir mīlestības pilna. Jūs varat iedomāties, šajā vietā Leons ir bijis kopā ar Martu. Mīlējis, cietis un arī zaudējis. Šeit viņš ir sēdējis būdams neredzīgs pēc Solveigas sarīkotā sprādziena viņu pašu kāzu dienā. Šeit viņš ir domājis par Elizabeti, par savām jūtām pret viņu. Šeit viņš ir bijis arī kopā ar savu meitiņu Ieviņu. Bet es zinu, arī jaunajā sezonā nevienu pārsteigumu jums sagādās gan Leons, gan arī viņa tuvākie cilvēki. O, Zentiņa arī šeit. Prieks iepazīties. Kā tad jūs atbraucāt? Es atbraucu atpūsties. Runā, ka šī esot Latvijas populārākā viesnīca. Tā jau ir gan. Pie mums dažādi smalki ļaudis brauc. Atpūsties un uz spā. Un pavisam nesen, tak viens ministrs bija atbraucis ar savu mīļāko. Jā, smuka dāma neko teikt nevar. Un ko jūs darāt? Es cilvēkiem stāstu par gaidāmo laiku. Un ne tikai. Televīzijā. Ai! Tur tā kā ir interesanti. Tur visādas slavenības apgrozās. Baiba Sipeniece un tas gudrais Steinbergs. Vai kā jums ir laimējies? Un turklāt, es vienmēr zinu, kāds laiks gaidāms. Nu, pastāstiet man ar. Arī šī nedēļa Latvijai atnesīs mainīgus laika apstākļus. Sinoptiķi sola, ka rīt līs Latvijas ziemeļdaļā. Pārējā valsts teritorijā būtiski nokrišņi nav gaidāmi. Gaisa temperatūra Kurzemē ap +18 grādiem, Rīgā +20, Zemgalē +21 grāds, Vidzemē līdz +19, bet Latgalē gaisa sasils līdz +23 grādiem. Karstās laika ziņas šodien un visu šo nedēļu Ugunsgrēkā. Tiekamies atkal rīt. Kas zina, kādas intrigas un piedzīvojumi mūs šeit sagaida.